Tieši skolas ir visbiežākās vietas, kur skolēni iepazīstas ar atkarību raisošām vielām. Par to parūpējas arī citi izglītības iestādes audzēkņi. Tev liekas diezgan forši tas reibums uz dažām sekundēm, un tev gribas vēl un vēl, un palielinās dozi. Visdrīzāk es sāku lietot ar tā, ka bija daži pazīstamie, kuri iesāka, un es viņiem paprasīju pamēģināt, un man cieptikās un nopirka arī pats. Skolas meklē risinājumus, kā cīnīties ar jauniešu vēlmi lietot dažādas vielas. Tomēr pašvaldības atzīst, šī cīņa nav vienkārša, jo skolas darbiniekiem daudz kas ir liekts. Mantas pārbaudīt nav tik vienkārši. Tiek lūgts jauniešiem uzrādīt somas saturu. Es nevaru skatīties somas saturu pati. Situācija nav spoža un rožaina. Tā ir diezgan dramatiska, bēdīga, un mēs aicinām visu sabiedrību, bet jo īpaši vecākus nākt talkā skolām. Iespējams, ka ir nepieciešami arī grozījumi šo elektronisko cigarešu aprits noteikumos. Viens no risinājumiem ir celt vecumu, kuru sasniedzot drīkst iegādāties cigaretes un smēķēšanas iekārtas. Tāpat Ķekavas novada pārstāvji lēš, ka vajadzētu liekt pārdot dažādu smaržu e-cigaretes, bet atļaut tikai tabakas garšu. Savukārt reidi un pārbaudes, ko sarīko skolas vadība vai policija, skolēnuprāt īpaši nepalīdz. Par šādām pārbaudēm skolēni uzzina iepriekš un viss ātri vien tiek paslēpts. Ļoti minimāli uz izlaicīgu laiku. Tāpēc, kad viņi nobīstās, bet tad akal viņi to turpina darīt. Parasti pēc nedēļas viss atnāk pie iepriekšējā līmeņa. Jāveic vairāk pārbaudes, man tas šķiet, jo tas ir piešotams skolā, ka tie tolapēs un smaržo, vai ietur ģērbtuvēs un smaržo pēc dažādām tām ierīcēm. Vietējā pašvaldības policija norāda, problēma aktuāla jau ilgāku laiku, turklāt situāciju pasliktina arī skolēnu izveidotā sistēma, kā pārdot neatļautās lietas. Bijām konstatējuši gadījums, kad teiksim, nu, bija tāda kā vairumtirdzniecība, kad nu, tie paši skolnieki mēģinājuši teiksim, pārdot citiem, un šī tirdzniecība bija tāda, ka teiksim, nopērk tur vienā vietā pārdot skolas biedriem nu, teiksim, ar kaut kādu pa nedaudz lielāku summu, un teiksim, nu, šī bija tāds arī tā kā pelnīšanas avots viņiem. Ja skolēns tiek pieķerts lietojumu un arī pārdodam neatļautās vielas, pret viņu var rosināt administratīvā pārkāpuma procesu, kas var noslēgties ar dažādu veidu sodiem. Eksperti atzīst, e-cigaretes var raisīt atkarību un var mudināt bērnus un jauniešus nākotnē lietot jau spēcīgākas atkarību raisošas vielas. Everita Muceniece, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.